Labdien, esiet sveicināti, mani mīļie, dārgie mežāži. Saturna bērni mežāži. Nu ko, skatīsimies, ko jums ir sagatavojis 2023. Gads. Paskatīsimies jūsu prognozi. Es paņemšu 5 kārtis. Ja? Ja katra kārts ir noteikta enerģija. 5 enerģijas. Ja? Un... Šo salikumu var skatīties gan tie, kam zodiaka zīme ir mežāzi, gan arī tie, protams, ka ascendenta zīme ir mežāzi. Tas arī attieksies uz jums, mani mīļie. Nu ko, esam gatavi? Es domāju, ka mēs varam sākt. Un es ņemšu jau pirmo kārti. Tātad, taro uz 2023. Gadu mežāžiem. Ko jums vēlas teikt, taro? Tā, un pirmā kārts mums ir monētu dūzis, mīļie, tas ir fantastiski. Šī patiešām ir viena no labvēlīgākajām taro kārtīm. Viņa norāda uz Dievu svētību, viņa norāda uz labklājību, uz bagātību. Ziniet, kad jūs ejat, uz savu sapņu dzīvi, un tur ir vārti, jā. Un šī kārtas norāda, ka šos vārtus var viegli atvērt, vai nu viņi paši atvērsies jūsu priekšā, jūsu uzdevums ir ieiet viņiem, uzdrīkstēties un paņemt to, kas pienāks jums, attiecīgi sasniegt to, ko jūs vēlaties, jā. Jo visi ierobežojumi ir tikai un vienīgi mūsu galvā, jā. Mūsu domas ir mūsu... Lielākie ienaidnieki un arī labākie draugi. Skatoties, kādas domas mēs domājam, vai ne? Tāpēc pirmā kārts, pirmā enerģija ir fantastiska. Viņi norāda patiešām, kad jums mežāži uzspīdēs kaut kāda ļoti tāda liela veiksme. Būs kaut kādas iespējas, bet jums šīs iespējas ir jāizmanto. Ja? Jo katram mums dzīves laikā var būt vairākas iespējas, ja, kad mēs varam kaut ko mainīt, bet ne visi to dara. Kāds nobīstās, kāds domā, nu nē, ko tam man, ja, es jau neesmu tas izradzētais, dzīvošu tā, kā ir un ir labi. Ja, tad ņemiet no dzīves maksimumu, ņemiet maksimumu, atļaujiet sev dzīvē sasniegt to, ko jūs patiešām vēlaties. Ja? Un ziniet, kad es vienmēr runāju par šo kārtu, man vienmēr pārņem tāda ļoti spēcīga iedvesma. Iedvesma un motivācija, tāpēc, ka viņa patiešām tāda ir. Ja? Viņa ir ļoti motivējoša, viņa ir ļoti iedvesmojoša un viņa ir ļoti labvēlīga kārtas. Tāpēc jums jau ir ļoti laba zīme pirmā kārtas, tātad wow. Skatāmies tālāk. Skatāmies tālāk, skatāmies otro kārti. Otrā kārts mežāžiem uz 2023. Gadu. Un otrā kārts jums ir 5 zižļi. Tā, lai neatspīd, skatāmies. Tātad šī stihija, tā ir uguns stihija, un viņa bieži atbild tieši par profesiju, par karjeru, par darba jautājumiem, kā arī par attiecību jomu. Un ziniet, 5 zižļi vienmēr arī norāda uz kaut kādu konkurences enerģiju. Varbūt jūs ar kādu konkurēsiet, varbūt jūs darbvietā, varbūt jūs biznesā, varbūt attiecībās. Būs kaut kāda konkurence vai kaut kāda cīņa savstarpējā. Tad kaut kas tāds diezgan konkurējošs. Bet patiesībā šo cīņu jūs varat viegli uzvarēt. Ja? Jo šī kārta vienmēr arī norāda, ka ja tu turpini pareizi iet savu ceļu, ja? Iet uz saviem mērķiem, tad tu pārkāpsi pāri tam. Ja? Tad tu pārvarēsi to. Šeit nav acīm redzams šķēršļu. It sevišķi jums pirmā kārta tik veiksmīga. Viņa vispār jums sniegs veiksmīti visā, ko jūs darīsiet.
Ja, ja jūs, protams, ja jūs iesiet pareizi šo ceļu. Bet, jā, par to arī jāpadomā. Vēl tie ir kaut kādi iekšējie konflikti. Jā, jums ir jāpadomā, par ko jūs iekšēji pārdzīvojat, par ko jūs daudz domājat, ar kādiem cilvēkiem jūs cīnaties. Savā iekšā pasaulē arī. Ziniet, bieži ir tā, ka mēs kaut ko neesam izteikuši kādam. Un tad mūsu galvā ir šis te domu virpulis. Ja? Un tad mēs ar cilvēku runājam domās. Un patiesībā šī iekšējā konflikta viņi ir jārisina. Ja? Tas nav jāsaka konkrēt otram cilvēkam, ja viņš nav gatavs jūsos klausīties. Jums uzdevums ir atrisināt savu iekšējo stāvokli, ja? Savu iekšējo konfliktu. Tāpēc jūs varat, piemēram, izmantot dažādas metodas priekš tā. Ja? Paņemt papīru, lapu, pildspalu un, piemēram, uzrakstīt tam cilvēkam vēstuli. Ja? Ja ir tādi cilvēki no jūsu pagātnes vai tagadnes, ja? Kas jūs varbūt kaitina, vai ar kuriem jums ir kaut kādi konflikti, ar kuriem jūs dusmojaties, ja? Ar kuru vienmēr cikot ir kaut kādas domstarpības. Un šīs domstarpības var atrisināt, ja jūs, teiksim tā, šo enerģiju izgāzīsiet ārā kaut kādas papīra lapas, ja rakstot, tā arī ir ļoti laba metode. Tātad lūk, tā ir otrā kārts. Tā es iemalkošu nedaudz savu tēju. Es visu dienu runāju. Mans balss saits jau ir nedaudz pārslogotas. Nu nekas. Ejam uz priekšu. Tātad trešā kārts jums mežāži. Jūs, protams, paši pa sevi esat tādi cilvēki ļoti tādi nopietni, kā nekā Saturna bērni, ja? Nopietni, atbildīgi, tādi ļoti strādīgi. Un jūs patiešām dzīvi uztverat ļoti, ļoti nopietni. Ja? Jums trūkst kaut kāda viegluma. Viss kaut kāds tāds smagnējs. Ja? Jūs tā kā jūtat, ka ar dzīvi vienmēr jācīnās, par visu jācīnās. Ja? Dzīve ir tā kā smaga cīņas lauks. Ļoti daudz mežāžu pat ir diezgan pesimistiski vispār. Ne visi, protams. Ja? Ir mežāži, kas ir pilnīgie sasniedzēji. Viņi sasniedz ļoti augstas virsotnes, jā, pat sabiedrībā. Jā, tie ir gan politiķi, gan citu profesiju pārstāvi, kas ir diezgan augstu. Jā, un tieši mežāži ir ļoti, ļoti izturīgi, tā kā tā ir arī zemes zīme. Jā, tie ir ļoti neatlaidīgi cilvēki. Viņi var pat gadiem iet uz kaut ko, bet viņi rezultātā sasniegs to. Varbūt ne jaunībā, ne uzreiz, bet ar gadiem. Jā, viņi tomēr sasniegs savu, ja viņi ies neatlaidīgi uz savu mērķi. Jā, tad mežāžus atšķir ļoti tāda spēcīga neatlaidība. Tāpat kā vēršus un jaunavas. Tas ir neatlaidīgākās zīmes. Jā. Tāpēc šie cilvēki arī bieži viens jau nodrošina ļoti labas vecumdienas. Jo viņi visu mūžu strādā, ieguldās. Jā. Krāj. Viņi rūpējas par to, lai viņu nākotni nodrošinātu, viņu bērnu nākotni nodrošinātu. Tie ir tādi izturīgākie zīmi pārstāvji, es tā varētu teikt. Ja? Izturīgākie, neatlaidīgākie un disciplinētākie. Lūk, tātad trešā kārts jums, izturīgie cilvēki. Skatāmies. Un trešā kārts jums ir 12. Arkāns pakārtais. Vispār šī kārts norāda uz kaut kādu pauzes režīmu. Ziniet, kad cilvēkam ir bišķiņ jānomierinās. Kad nav tik šausmīgi aktīvi jāskrien uz priekšu, jā, ir bišķiņ jāiedot sev pauzīte. Mierīgi pasēdēt, mierīgi sarakstīt savus mērķus, mierīgi saprast, izlēmt, ko es īsti gribu, uz kurien es tiecos, kāds ir mans nākamais mērķis, ko es gribu sasniegt. Lai nav tā, ka jūs kaut kur skrienat pa galu, pa kaklu, jā, dodat visu savu enerģiju un izrādās, ka tas nemaz nebija jādara, tāpēc, ka tas jūs nemaz neaizvedīs līdz jūsu mērķim, savu enerģiju jāmāk gudri izmantot. Tā ir milzīga māksla.
Ja, un veiksmīgi cilvēki vienmēr zina, kā savu enerģiju pareizi izmantot. Protams, ar laiku, ne uzreiz, bet principā tas ir ļoti svarīgi. Jo neviens no mums nav robots, mums katram ir dots 24 stundas diennaktī, mums katram ir dots noteikts enerģijas daudzums. Ja? Un katrs ar šo enerģiju jāpietās, kā grib. Ja? Kā grib, kā māk. Tāpēc, mīļie, neskrieniet pārāk uz priekšu kaut kādos momentos. Mācieties būt nedaudz arī tādi novērotāji savā dzīvē. Ja? Kad jūs tā kā sēžat un bišķi vērojat. O, es esmu kā šķaudīšu. Nē, nešķaudīšu. Vēl šī kārtas norādā uz kaut kādu, ziniet, upura pozīciju. Kad, piemēram, cilvēks iekrīt kaut kādā upura pozīcijā un es neko nevaru, jā, un es neesmu kaut ko spējīgs, un man nesanāk tāpēc, ka man tas cilvēks patraucēja, vai tāpēc, ka man bija tā, nedodiet sev attaisnojumus. Nedodiet sev attaisnojumus, nevienu nevainojiet, jo tas tikai jums atņems enerģiju. Tikai tāpēc es to saku. Ja? Tieši otrādi pasakiet, tā, labi, es tagad atpūtīšos nedaudz, salikšu domas pa plauktiņiem, pareizi saplānošu savu dienu, savu režīmu, savu nedēļu, savu mēnesi, ja? Un iešu uz saviem mērķiem. Kaut vai tajā pašā laikā kāds var skriet, jūs varat redzēt, kāds ļoti aktīvi skrien un visu savu enerģijā dod. Un jūs tā kā tā mierīgi pavērojat, ja? Un izdarat savu gudro gājienu, tā kā spēlējot šahu. Ja? Tad jums ir jābūt tādiem gudriem, viediem šahmatistiem, šaha spēlētājiem 23. Gadā, kad nevajag pārāk iespringt, ja? Vairāk iet dzīvē ar kaut kādu vieglumu un vēl neordināru skatījumu uz dzīvi. Neredzēt visu tā, kā, piemēram, redz lielākā daļa. Ja? Ziņās saka to, tad tas ir tā. Es vienmēr esmu par to, ka cilvēkam ir savs viedoklis. Ja? Jo man vienmēr ir tā. Pat ja 99% teiks man kaut ko, ka tas ir tā, ja man iekšā balss man saka, tas tā nav, tad priekš manis tas tā nav. Un man tam ir pamatojums. Un es nekliekšu par savu patiesību. Es vienkārši viņu zinu un beigās tā arī izrādās. Ja? Tāpēc nevienmēr tie 99% ir tie, kuriem ir taisnība. Bieži vien ir tā, ka tikai tam 1% ir taisnība. Ja? Tāpēc ir jāklausās savu iekšējā gudrība, ir jāklausās savu intuīcijā. Ja? Un jūs esat cilvēki ļoti nopietni. Jūs neklausaties visu, ko jums saka. Jūs esat tomēr tie, kas ļoti izvērtē visu. Ja, jūs visu nopietni izvērtējat, jūs uzreiz neķeraties pie faktiem, kurus kāds propagandē. Un tas ir ļoti pozitīvi, jo jums ir sava individualitāte. Saglabājiet šo individualitāti. Ja? Lūk tā. Tā bija trešā kārts. Ejam tālāk. Tālāk, mežāži. Ceturtā kārts. Ceturtā kārts jums uz 23. Gadu. Skatamies, ko jums teiks un rādīs taro. Skatamies. Aiziet. 16. Arkāns, tornis. Jā. Nu, kaut kas dzīvē, kaut kas nobruks, kaut kas sabruks. Bet ziniet, kāpēc kaut kas sabrūk un nobrūk? Lai tiktu uzcelts kaut kas jauns. Ja? 16. Arkāns nebūtu, nav kaut kāds ļauns vai slikts, kā var daudz domāt. Oi, tornis, viss brūk un jūk. Nu, kā var būt kaut kāds jauns pozitīvs pārmaiņas, ja mēs, teiksim tā, nepalaižam veco? Ja? Kā mēs varam atbrīvot vietu savā skapī jaunam apģērbam, ja mēs tur esam sabāzuši visu veco, ko mēs jau gadiem nenēsājam, ja? Un tā tālāk. Kā mēs varam celt jaunu, skaistu māju uz kaut kādas vecas mājas sapujušiem pamatiem?
Nu, tas taču nav loģiski, ja? Bet ja mēs to izdarīsim, mēs pēc tam ļoti daudz zaudēsim. Ja? Jo viņi vienkārši nopūs, nu, viss tur būs problēmas. Tas pats ir ar dzīvi. Ja? Tad nevajag baidīties kaut ko nojaukt savā dzīvē un nojaukt to veco projektu, lai uzceltu jaunu projektu. Ja? It sevišķi padomājiet par to, ko jūs gribat nograut savā dzīvē. Ja? Tas var būt jebkas, tas var būt kaut kas nemīlams darbs vai toksisks attiecības. Jebkas, katram no jums tas būs kaut kas savs, kaut kas individuāls. Varbūt tā ir kaut kāda negatīvā domāšana, kur jūs vienkārši gribēsiet nograut un viss no šīs dienas. Es audzināšu sevī cilvēku, kurš skatās uz dzīvi ar pozitīvu skatījumu. Ja? Jo tas man palīdz dzīvot. Ja? Man ar to ir vieglāk, nevis ja es cietīšu, mocīšos un skatīšos uz visu caur kaut kādu melnu, tumšu prizmu. Ja? Tāpēc lūk, tornis. Nu, redziet, cik skaista kārtas patiesībā. Ja? Un pie tam mēs redzam, ka tā raganiņa ir apmierināta, ka beidzot tā vecā pils prūk nost. Lūk tā. Un skatāmies pēdējo kārtu mežāži jums. Pēdējo kārti, ko jums rādīs Taro. Ko jums rādīs Taro? Uz 23. Gadu. Pēdējā kārts mežāžiem. 6 zižļi. Uzvara. Tā ir patiesībā riktīga uzvara. Tā ir līderismu kārts. Ja, kad cilvēks ir zirgā, kad viņš ir uzvarētājs, ka viņš ir sasniedzis kaut kādu mērķi, ja, kad viņš lepojas ar sevi un ne tikai viņš pats, ar viņu abrīnu un ar viņu lepojas arī apkārtējie. Tā var būt ģimene, draugi, doma, biedrī, nezinu, sakotāji, kas kuram ir. Ja? Bet šeit cilvēks ir apmierināts ar to, ko viņš ir izdarījis. Viņš jūtas kā uzvarētājs. Jā, es to izdarīju, man tas izdevās. Es to pārvarēju vai es to izveidoju. Jā, tāpēc tā ir brīnišķīga kārts un piektā, ar kuru noslēdzās salikums, kas norāda, ka rezultāts viennozīmīgi jums būs pozitīvs. Jā, tad jums izdosies savā dzīvē visu noformēt tā, kā jūs gribat. Bet, protams, ir jārēķinās ar to, ka dažreiz nāksies arī no kaut kā atteikties, lai radītu kaut ko jaunu. Ja? Būsim reālisti, tā šajā dzīvē ir iekārtots, bet tas ir uz labu. Tas ir uz labu, tas ir mūsu izaugsmei. Ja? Tas ir mūsu dvēseles izaugsmei, tas ir mūsu profesionālai izaugsmei. Tas ir priekš tā, lai mēs augam kā cilvēki, kā dvēseles. Ja? Tāpēc mums tiek dots kaut kādas grūtības, problēmas, ja? Momenti, kas mums ir jārisina. Tādā veidā mēs augam. Ja mums nebūtu nekā no tā, mēs būtu vienkārši tagad kaut kādi, ziniet, pasīvi, nezinu, pasīvi, kas ir pasīvi? Vienkārši tad pasīvi sliņķi, ja, kuriem nebūtu nekā, ne mērķu, nekā, un viss būtu vienalga. Nu, tā būtu tāda ļoti parazītiska dzīve. Ja, bet dzīve, tā ir skola, mums ir jāmācās. Tāpēc mācīsimies, būsim labi skolnieki. Saturns ir jūsu galvenais skolotājs, un viņš no jums pieprasa briedumu, ja, un dzelžāna mugurkaulu. Ja? Tas nozīmē, lai katra lieta, katra problēma padara jūs par vēl stiprākiem, apzinātākiem, veiksmīgākiem cilvēkiem. Tikai tāds ir šis mērķis. Ja? Tāpēc lūk tā, mīļie. Nu, gads būs jaudīgs. Divi vecāki arkāni no 5 kārtīm. Gads būs jaudīgs, enerģetiski piepildīts un pat kaut kur liktenīgs. Viņš noteiks arī jūsu nākamos gadus. Tāpēc esiet ļoti apzināti, esiet gudri, viedi, nospraudiet savus mērķus, apzināti ejiet uz viņiem. Ja? Apzinieties, ko jūs gribat no dzīves, uz kurien jūs ejat. Ja? Un, ja jūs apzināti un neatlaidīgi iesiet, jūs arī nonāksiet tur, kur jūs vēlaties būt, varbūt pat vēl labākā vietā. Visums dažreiz mums sagatavo negaidītas brīnišķīgas pārsteigumus.
Lūk tā, šādi bija jūsu prognoze. Paldies jums par uzmanību. Es jums novēlu visu to labāko. Obligāti parakstīties uz Astartes kanālu, ja jūs to vēl neesat izdarījuši. Lai nepalaist garām jaunos interesantos video, ja, jo būs daudz jaunumu. Būs daudz jaunumu un tāpēc sekojiet. Bet es no jums atvados un visu labu. Ātā!